Stafeti no balviem pārņēma Madonas novads, un šalle, kuras garums šobrīd sasniedzis jau 25 metrus, ieradusies pie mārcienes adītājām. Prieks bija ļoti liels. Šalle ir tomēr tāda vērtība, kas paliks nākotnē, un ka mēs arī būsim ielikuši tur savu mārcienes vārdu un savas emocijas, savu prieku, pārdzīvojumus un to sirds siltumu, ko mēs visu veltam Latvijai. Atstāsim mārcienes ģērboni. Zivs. Zivi, pomēri, kas te ir? Sniega dziļie, jā? Jā, sniega dziļie. Un kas zeme ir? Un māli. Un kas ir intai? Jā. Aptēlots. Tā arī ir mārciena. Un lai mūsu mārciena skan tālāk pa visu Latviju. Mārcienas vārds skan, jo mums jā. Ir spēka vīrs, dicis arī. Jā, kurš varēs pēc tam nes šo roli. Jo viņš jau būs smagāks un smagāks, un ielīdz novembrim, tad būs ļoti smags. Te apvienojas dažādas tehnikas un krāsas, zīmējumi, raksti, vietu nosaukumi un telpiski fragmenti. Gan kādi bērni neveiklie pirmie valdziņi, gan profesionāls adījums. Cilvēki ļaujās savām izjūtām, vai tas ir uzraksts, vai tie lācīši, vai tas vienkāršais, labiskais turpa atpakaļ. Viss ir skaisti. Atliek novēlēt, lai sirds gavilē, lai adatiņas skrien un lai top. Līdz ar šalli ceļo arī grāmata, kurā katrs adītājs aicināts atstāt novēlējumu, datumu, kad tā pie viņa nonākusi, un nelielu aprakstu par pievienoto fragmentu. Šis process, man liekas, vairs nav tik daudz par to galu rezultātu, bet par to darīšanu. Sirds ilda. Tas ir, tev ir asars acīs, un tu saproti, cik mums ir burvīgi, stipri cilvēki, cik visos daudz ir mīlestība, cik mēs ļoti gribam, lai viss ir labi, un cik daudz mēs varam dot, prasme mīlēt savu darbu, izkopt to talantu, parādīt to plašākai publikai, nekaunēties, ka tu māk adīt, ja, jo vēl joprojām ir tāds stereotips, ka no tā ir jākautrējās, tad tas ir super. Esmu ļoti priecīga. Adījums tika iesākts un tiks arī noslēgts ar lielvārdas jostas fragmentu, kā gudrības un spēka avotu mūžīgam Latvijas amatniecības prasmju turpinājumam. Katrs tev dvesti lielu? Dziesmā dziedētais tabulnieka, ja? Ka nevar plēpī paņemt. Ja? Sasildīt mēs ar šali mēģināsim sasildīt. Projekta noslēgums gaidāms 18. novembrī Rīgā, taču pēc tam šalle apskatīja ceļos pa dažādām Latvijas vietām, līdz 2024. Gadā tā tiks nodota etnogrāfiskajam brīvdabas muzejam. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.